Bet jau rīt Vinterbergā kārtējais posms, skeletonā pasaules kausas trešais posms un LTV 7 tiešraidē jau no pusdiviem dienā un 8. Startēs Martins Dukurs un 9. Tomas. Bet tiepat Sigulda arī skeletons, kas tur brauc un kā brauc par to vairāk Andris Auziņš. Interkontinentālās kausa izcīņas 3. Un 4. Posms Siguldā norisināsies sestdien un svētdien, bet jau nedēļas vidū sacensību dalībnieki veic treniņu braucienus, lai labāk iepazītu sarežģīto Siguldas trasi. Šī kausa izcīņa ir otra prestižākā balva skeletonā uzreizējais pasaules kausa izcīņas, kur visi pa priekšu traucas Martins un Tomas Dukuri. Sacensībās piedalās pārsvarā jaunie talanti, taču protokolos var atrast arī sevi jau pierādījuši braucējus. Vācijas pārstāvi Miši Halilovičs un Sandro Štīlik spējuši sasniegt arī pirmo sešnieku pasaules kausa izcīņā. Vācijas pirmajā izlasē šie vīri nav iekļuvuši sīvās konkurences dēļ, bet mūsu skeletonis treneris Dainis Dukurs pieļauj, ka vismaz viens no šiem vīriem jau janvārī varētu iekļūt arī Vācijas pirmajā izlasē. Latvija šajā sacensībās pārstāvēs jaunie talanti – Lelda Priedulēna un Dāvis Drēmens. Abu treneris Dainis Dukurs cer, ka Leldē Siguldas posmos labs rezultāts būtu iekļūšana labāko desmit skaitā, taču treniņa braucienos mūsējiem vietas otrajā desmitā. Ātrākie pagaidām izrādījušies jau pieminētie vācieši, briti un krievi.